Paldies, un labvakarā. Tu esi tomēr, ka neviens no klātesošiem pagājušajā reizē nebija. Bet tādā gadījumā es negalvoju, ka tas būs tieši tas pats, kas pagājušajā reizē. Jūsu priekšrocība ir tā, ka man būs arī fragments viens no filmas viens. Pagājušajā reizē es to man nezinām iemeslu dēļ neizmantoju. Un runājot, protams, par kino divām, par izvēli, es pieņēmu, ka jums šis dažas no šīm aktrisēm, varbūt, ka vēl kādu vajadzēja kaut, bet par to es nerunāšu, bet kurā gadījumā katru reizi, tad, kad ir jāizvēlas virkne aktrišu, par kurām stāstīt, tad vienmēr no klāts ir jāatcitās. Pašās beigās ļoti īsi, es tur piekabināju klāt, tas nav nicīgs izteikums arī latviešu divas aktrises, jo sākumā es sapratu, ka man tur jāceņšās par viņām kaut ko runāt, man mazāk ir piemžāk no teikt. Ir citi cilvēki Latvijā, kas par to daudz vairāk zina, un tāpēc es tik tā izskaņā mēs atgriezīsimies Latvijā. Nu, rezultīvi slaidos mēs jau tāpat esam Latvijā šaubām. Šodien vienkārši ir ļoti karsts, kaut kā es pieņemu uz to attiekšos. Es arī negribu sākt ar kaut kādu kronoloģisku secību. Jau galā kāda starpība, kad viņas ir dzimušas, visas viņas uz ekrāniem joprojām eksistē. Pārsvarā melnbaltas, kas varbūt arī ir tas šarmantais, jo ļoti sarežģīti. Man liekas, ka man būs, ne, man liekas, nebija vēlāks, es neatceros vairs. Viena fotogrāfija no ar Grētu Garbo un krāsās viņa kaut kā vairs nedarbojās. Jo, nu, tas ir melnbaltais kino, melnbaltais foto, un līdz ar to arī, nu, protams, Marlene Dietrich, viņa dzīvoja ļoti ilgi, viņa dziedāja, un viņa uz skatuves bija redzama, un ir mājās vesels disks, es nestāstīšu, kas viņa vēl ir mājās, protams, ar viņas ar vienu no pēdējiem koncertiem, tur skaidrs, ka tas ir viss jau savādāk, un tas vairs nu, īpaši nesaistās uzreiz ar viņu kā ar savu laiku tādu dīvu ar seksualitātes simbolu iemiesojumā, kā mēs to dēvētu. Un viņa patiesībā atšķirībā no itāļu kolēģiem, soksibīs par kolēģiem, viņas tas tēls ir daudz noturīgāks, un tāpat kā arī, protams, Greta Garbo, kaut arī Greta Garbo ļoti salīdzinoši neilgu laiku spēlē kino, viņa jau beidz karjeru 40. Gados pašā sākumā, atšķirībā no Marlenes Dietrichas, kur gan turpināja, bet itāļu tās trīs divas bija ļoti īsti laika posmi tikai. Uz ekrāniem redzams, un, protams, redzams arī tagad, tikai viņas ilgi nespēlē. Un iemesli tam ir dažādi, par tiem mēs runāsim. Bet, nu, tāpēc es, nu, galvenokārt viņas aplicējās veiksmīgi. Cilvēks, šobrīd ir tā, ka, manuprāt, nu, es negribu teikt, ka visiem aktieriem ir jāaiziet no skatuves vai jāpārstāj filmēties kaut kādā zināmā vecumā. Bet man šķiet, ka tāda cieņpilnas, nu, neviens cilvēks nav par vecu, lai viņš nebūtu cieņpilnas. Bet reizēm es, kad redzu, man tiešām aktieris, kas man ļoti patīk, un tas nav tā vēl nekāda kino, tie ir kaut kādā štruntā ir nofilmējies. Lai tur tā pati arī es aizmēju spēkšu to arī Barbara Streisand tajos fakaros. Un tad, nu, tad viņa bija tik skaista, un tagad pēkšņi viņa sagandē visu to reputāciju. Tik ļoti vajag naudi. Nu jā, nu, bet viņiem jau tā, es saprotu, ka viņiem ir komunālai maksājumi, nevērlīgi jāzāk, bet man liekas, ka tajā pašā laikā, nu, tomēr viņas taču visu laiku rāda, un es domāju, nu, labi, skaits, ka varbūt, ka cilvēkam gribas visu laiku, lai viņu redz, lai viņš viņam ir jāapstiprina sava esamība, protams, bieži viena to, lai tu esi uz ekrānu, un tas taču šobrīd ir kļūst par mānību, protams, es negribu tajā iedzirdināties, bet
manuprāt, mēs esam nonākuši tādā pašstāvu, sevi stāvu radīšanas maniakālā laikmetā, kas man vienkārši iedvēs šausmas, jo visi visur fotografējās. Es nācu pa ielu arī, un es visu laiku apstājos, vairos, tur kaut kādi cilvēki tiek filmēti, fotografēti. Viņiem tur dzimšanas diena, bērs, kāds, es nezinu, kas tur bijis, nu, bet bērni tur priecīgi nav, nu, atskarībā no tā tas novērš. Bet tas viss kaut kā pārvēršas, tur ir tagad selfie, tad ir rifie tagad, un tāds vienkārši laikrādīs, jo tu neesi vairs patiesībā, vairs nevar savu eksistenci īsti apstiprināt, ja tu neesi redzams kaut kur. Neķēmiskā veidā, un to es novēroju, un es to viņu beigšu šo ievedu, un tas pilnīgi neatiecās uz Marlē Dītī. Viņam tam nenodarbojas. Arī universitātē, jo man šķiet, ka mana klātbūtne ķermenis tur nav vajadzības. Varētu vienkārši, ja man nebūtu slaidi, fragmenti no filmām, neviens tur vispār neko nerad, un es viņu man nepazīst. Jo viņi tikai skatās daudz cilvēku uz ekrānu. Un uz ekrānu mēs atrodam skatāmies un skatīsimies lūk, par Marlē Dītī, kā protams, ka viņa apmēram 50 gadus bija arī ļoti aktīvi spēlē tāloju. Un kas viņā, manuprāt, ir atšķirīgs no citām aktrisēm, ka viņai piemītā ļoti nu, lielā mērā tāda divējādība. Daudz neviennozīmīgi, ja mēs paņemam šo pirmo ārkārtīgu sievišķību ar tādu gaisīgu fotogrāfiju, kur no viņa asociējās ar pavasari, ar vieglumu, ar, protams, seksualitāti un arī tādu savu veidu pavedinošu šarmu vai šarmantu pavedināšanu. Tad nākamajā mēs redzam viņu absolūti atšķirīgi, jo manuprāt, tur jau tas acīm redzami, ka Viņa stēls ir ļoti dažāds. Viņa vēl mēdz būt ārkārtīgi maiga sievišķīga, bet ļoti tādu, nu, es teiktu, feministiska pēc sava tēla. Tādā ziņā, ka viņa ir prasīga, viņa ir tā, kas izvēlas, nevis viņu izvēlas. Tad viņa šādā veidā pozicionējās, manuprāt, filmās. Otrs viņai ir arī nu, tas ļoti raksturīgais, gan vai jau stereotipisks tāds, nu, stereotipisks īsti ne, bet nu, tāds absolūti jau pieņēmums, ka viņa arī padara tādu vīrišķīgu apģērbu par sievišķīgu elementu, kur viņa tā kā varies tarp vīrišķu un sievišķu, un es te nerunāju par dzimumiem, kas tagad man nav vai skaidrs, cik tagad iet. Agrāk vīrietis bija un sieviete Antonīna valodā, tagad atvainājot, es nezinu. Vārdēdus sievietis, ko viņi ir nezvārdēdus. Es nezinu, kas, es man tas vairs, es trusiņu esmu apmūsts. Es mēģinu būt ļoti atvērts visādā ziņā, bet nu gan es apmūstu vienā brīdī. Nu, lūk, un tas, manuprāt, es viņu savu veidu nedaudz androgēnais tēls, tas, ne mazāk, tomēr, ir piesātināts ar seksualitāti un kāds kritīs tāds vārdā Tainēns rakstīja, ka, nu, te varbūt mēs varam diskutēt, bet, nu, ne par to runa, ka viņš rakstīja, viņai piemīt dzimums, bet seks, pareizāk sakot, viņa ir seksuāla, bet viņai nav tāda noteikta dzimuma. Tas, nu, protams, metaforiski runāja, bet viņš nedomāja neko tādu citu. Un kā viņš arī rakstīja, kas man nekāds sauda bija, ka viņas vēlišķības vai maskulinitāte, kā tagad to visi sauc, tā piesaista sievietes un viņas seksualitāte vīriešus. Nu, to es nezinu, kāds aptājus neesmu taisīt, bet ja kurā gadījumā tas ir viens no tādiem viņas tēlu, tādiem raksturīgiem elementiem, kur arī nākamajā mēs redzam arī šo, varbūt daudz sievišķīgāk, protams, šo tēlu, bet tās nedaudz puspievētās acis, kas ir viņai raksturīgi vēlāk, Marilyn Monroe arī ir ļoti līdzīga bija savā seju, teiksim, šajā ziņā, bet, protams, viņa bija krāsa atšķirība, un es negribu nekādā veidā viņas salīdzināt. Un savulaik Eriks Marija Remarks, kur gan es neesmu pārlasījis, un es nezinu, vai viņš man šodien patīk, bet no svarīgi, tad, kad es lasīju, gan man patīk. Un ar to arī, ja šādas atmiņas, es arī turēšos.
Viņš savulaik arī rakstīja Triumfa aktā, tur bija tāda frāze, ne viņš, bet mums ir romāns, protams, ka viņas vēsāvē tāda atturīgā, spožā sēja, neko nelūdz, tā vienkārši eksistē, it kā gaidīdama, tā ir kā tukša sēja, bet nevis tukša negatīva konotācija, bet tādā ziņā, ka mēs varam tajā ierakstīt iekšā daudz ko, ko vēlamies. Tā ir sēja, kas spēj mainīties arī, kur emocija veikūs. Tajā mēs varam kā burtiski iznākt, mēs tagad no Haridolodas un tiek tūko, kas gan ordinā vācis pilnīgi, rezultāti droši ir absolūti nekādā sakarā vācis, ka tajā var iesapļot, ka mēs tajā varam ieraudzīt, ja ko, ko mēs vēlamies, un tas viņas seja bija kā skaists, tukšs nams, kas gaida paklājus un glēznes pie sienām, un tā ir piemīt absolūti visas iespējas. Tad namam šādā ziņā viņš to tālāk izvērš par metaforu, tas varēja kļūt vai par pili vai par prieku namu. Un tā ir kā daudz iejaudīt, man liekas, arī šajā viņa citātā tiek atklāt. Un šeit ir vēl viens cits attēls, kur mēs redzam arī viņus to no tiem raksturīgajiem arķēdiem. Un, protams, nerunājot jau par to, ka viņa esot visu mūžu nesot, viņi to darīja un mūžu, kad taisīja tās plastiskās operācijas šodien, kurš tu netaļ. Un tu jau nekā briesmīgi arī nav. Šodien, man liekas, es nezinu, tie, kas netaļas, tie ir tādi mazliet marģināli, tāds mūžs, lūzēni, tāds sajūta, ka neiešu pricējus uz botulīnu, vispār neesi dzīvojis. Kā tu esi sauc par botulīnu? Botulīns? Botulīns. Botulīns ir kaut kas, un vēl nevienākuši. Tas ir tas. Tas botulīns ir, vai ne? Tas, ka... Nē, es vienu. Ja jūs visi esat to darījuši, neuzdarīt to pārstoļu. Mēs jau negribam botulīns, vai? Pilnīgi pareizes jūs atdod. Man vajag arī ņemās ap labas par to darīt. Es zinu, cik tas maksā. Un interesanti, kas maksā. Tas ir tas sarežģītāk, nevar būt tāpēc man šī negatīvā nostāja. Marlēna taču pat maksāja. Marlēna, jā. Nu jā. Marlēna, Dīti, jā, paldies. Tu vai viņi atļauties? Tā ir grūti, ka es nevisai pasākās. Strādāt pa kaktiem, lai varētu samaksāt. Tas ir problēmas. Dažādas, ka... Kas, tas arī tas ir tas saucamais, ko sauc bieži vien kritikā, tā Dīti, tas siluēta, ko mēs šobrīd redzam. Un varbūt paskatīsimies vēl pāris piemērus, kur viņi ir vienkārši brīnišķīgi. Šeit, manuprāt, ir par grūti pateikt, ka tā ir Marlēna Dītrija, jo tas ir no jaunām agrākiem laikiem, bet viņas tā ir kā nu, nevainīguma tāda ēna vēl tajā viņas sejas izteiksmē, kur pretī vēlāk viņas sejas izturot daudz tādu jau agresīvāku seksualitāti šeit arī. Un šķiet visur viņas iet vēl kā robušos. Un es to domās satēlās, diemžēl man vēl patīk, un šis puspielētās acis, kā viņa tās nevis visur puspielētas. Un tālāk es tiek par to citu, viņas veido tēlu, kur viņa ir ārkārtīgi sievišķīgi. Nu, es nedomāju, ka sievišķīgi mums nozīmē kažokāds. Šodien kažokādās vispār nedrīkst, lai tam rādīties dažās valstīs uz ielu. Bet tas arī ir viņas raksturīgs stils, un protams, ka viņa tika imitāta. Un, man liekas, tādus mēs varam atrast virkni dažādus piemērus, kā šeit to noslēpumainību, to, ka tas plīvurs, tas aizseksējas pastiprina, vai šeit savukārt arī bākas ir viņas arī viens no atribūtiem liepšanās. Un arī starp citajā koncertu ierakstā, kas man ir mājās viņa arī šajās midzošajās kleitās, un tādus kažokādas apmetņos uzstājas, kas arī kaut kādā veidā asociējas uzreiz ar Marlēnu Dītriju. Bez tam vēl, kas ir, protams, ar Marlēnu Dītriju saistīts vienmēr visi, vienmēr apbrīno viņas kājas. Un tur kāds viņam bija kādreiz vecies, ko jūs tad, ka jums tādas kājas ir, kas tur ko es nedarstu tādā tiedziņā. Un tad parasti arī, nu, tas tiek uzsvērts, ne parasti, ļoti bieži tas tiek uzsvērts attēlā, un viņas
nu, tas ar gadiem gan vai nemainījās tās ļoti viņa slaidas, karstās kārs, un es kaut kā nevarēju šitos bildes, es gribēju lielāks uztaisīt, nu nelīd iekšā, un tu tikai tās kājas līd iekšā, ja es atveru vērkāpus samizmot tos un tā, jo savādāk nekas nesanāks. Man no, vēl vienkārši apskatot, es tātad dokumentēšu to, lai skaidrs, ko mēs te redzam, ir kurā gadījumā. Tas ir viena no vēlāka laika, šī ir vienkārši kā fotografija, man prātā prātīgi izcila. Ne pilnībā, mēs redzam, šādi arī ir nobiestas, mazliet no augšpus un lejas, bet arī tā viņas noslēpumā ir, kas šeit daudz vairāk izpauš to, ka viņa sēja nav redzama. Un tas, ka viņai ir šīs slaidās slavinās Marlēnas Dītrīks kājas, tas arī tiek izmantots reklāmu, un es atradu vienu reklāmu, kas ir kāda savio kompānijas reklāma, kur ir vairāk tā teikt vietas kājām, Marlēnas Dītrīks apsēsties ārti. Un kas vēl man pārsteidzis, meklējot reklāmas, es ieraudzīju, ka es arī Marlēnas Dītrīks vārdā nosauktas vīns, tas ir otrais no labās puses, no mēs uzskatoties, un būt arī, kas ir, es vairs neatceros, un visi aktie. Bet kādā ziņā es nezinu, gribētu ļoti komplikāt, ko Marlēnas Dītrīks vīna. Un runāju, jā, un arī dabiski arī ir smaržas, un es domāju, ka tāda ikoniska figūra tās bieži vien pārvēršas arī par tādu patēniecisku preču elementu, kas, nu, kā, nav jau nekas tāds nosodāms būtībā, bet, manuprāt, tā ir arī tāda neliela eksploatācija. Un starp citu tāda nu, attālināta kaisle, arī Klaisot Hemingvejs pret Madlēnu Dītriku, un kādā vēstulē viņš viņai rakstīja, viņš viņu uzrunāja, un, protams, ka tā vēstule bija angliski ierasta krauts, un krauts būtu tā kā fricis, nu, fricēm iznāk. Un viņš rakstīja, ka viņš viņu iedomājās piedzērušos un kāju lūdzu tādu seriālu tā vēstuli, diezgan visus vēstuļas nelasīšu, ko noņemsies ar to. Bet, nu, kādā gadījumā tas ir, nu, viens ir skaidrs, ka viņa kā aktīs, kā tēls no ekrāna bija ārkārtīgi ietekmīts. Par Grētu Garbo, protams, varētu tāpat kā par Marlēna Dītrika runā ļoti gari un plaši, un veltīt tam vienu atsevišķu lekciju. Kā jūs zinat, Grēta Garbo bija aktrise, kas dzimusi Zviedrijā un nokļuva Holivudā, līdzīgi kā Pola Negri, kas arī iekaroja Holivudu, gan mazliet pirms Grētas Garbo. Grēta Garbo, nu, apmēram divus gadus nocīnījās. Man nebija tā, ka viņa tur aizbrauc visu uzreiz ahvaku un šeļi, kur jūs atrāk bijāt, mums tu tā viņu nevis negaidīja. Pie tā visu tur bijās tāda smaga, un tā jau nav, ka tā Hollywood, tas arī, mums liet bija par to arī apspēlēts, jo jūs noteikti tā redzējuši to pašu Davida Linča un Alholanda ceļu. Sapnis, ko mēs redzam sākumā ir sapnis par Hollywoodu un tā realitāte par Hollywoodu, tas, kas te tur gaida, ir kaut kas absolūti pretējis. Es, protams, vulgarizēju Davids Linču, sirdstrieku aiziet droši vien dzirdēju šādu viņu filmu skopus, un to arī tur bija stāsts, protams, neapšaubām. Grēta Garbo vienmēr ir tikusi arī, nu kā jūs jau to zinat, uzskatīt par vienu no noslēpumainākajiem aktrisēm, jo viņi jau tad, kad pārstāja filmēties, un arī pastāv tāda sava, ir eksistē tāda sava veida leģenda, ka pēdējā filma, kas bija pēc Nīnoča, kas šis nosaukums, nu labi, varbūt ir vienosvarīgi, ka viņas karjera tika apzināti nogrēmdēta, ka viņa šietam, nu, ir aktrise, kuras novecošana publika varētu nepieņemt. Varbūt, ka tā ir taisnība, varbūt, ka nav, bet šādam pieņēmumu nav apstiprinātas, to es nevaru apgalvot absolūti. Bet es nedomāju, ka, kā jūs minējāt sākumā, ka aktīviem aktrisē būtu jāaiziet kaut kādā brīdī, bet ir stāv veidu tāds tēls, kas, nu, uz kur mēs atsaucamies, atceramies atmiņā, tad, kad mums saka, tur Marlēna Dītrika vai Grēta Garbo vai Brižita Bardot, tad Brižita Bardot arī labi nefilmējās, nu, viņa teiks, nu, viņa joprojām dzīve, vēl liekas, visi ir miruši, kur vairs nefilmējā, un tā nav. Un mēs pārsvaru asociējām viņus ar jaunības tēlu.
Bet viņa, kā jūs jau zinat, droši vien pārcēlās dzīvot uz Ņujorku. Pēc tam, kad beidzās viņas filmas karjera, atgriezties Stokholmā viņa nevarēja. Tā iemesla dēļ, ka viņa gribēja dzīvot inkognito, tas viņai neizdevās absolūti līdz pašai pilnībai, jo tā patērība atkritumā viņa dzīvoja kādā daudzstāvu namā, un tad, kad kāds pēkšņi tur ieraudzīja Gretu Garbo uz ielas, tad uzreiz visus apziņoja, tad, paldies Dievam, nebija Twitter mobīla, un tad jau vispār būtu tur klausas iestājies. Un mēģināja viņu sastapt, redzēt viņu. Bet viņa ļoti veiksmīgi izvairījās, un ir ļoti maz uzņēmumu no viņas jau vecuma dienām, jo viņa nodzīvoja visai kā mūžu. Un Stokholma, kā viņa pati ir rakstīga, un viņa sacīja kaut ko, ka viņa būtu vēlējusies par savā dzimtajā pilsētā atgriezties, tas šis vienkārši nebija iespējams. Jo tas jau viņa nekādā veidā nevarētu dzīvot tādu noslēgtu dzīvi. Viņai bija vairāki draugi, protams, ka viņa nebija viena pati, bet arī tajā laikā izvērtās ļoti populāra savu veidgalīzu un viņa spēle, un sauksim to par spēli, kas augustas bija saiting of Gretas Garbo, ka no Gretas Garbo meklēšana, atrašana, ka viņa viss tā kā mēģināja tomēr viņu ieraudzīt. Nu šeit ir tikai pāris. Kādu vēl pāris tādus, mazliet es paņēmu arī no Gretas Garbo, un šis ir kadrs no filmas Karaliene Kristīne, kur beigās viņa, protams, tās no filmu, kur viss ir raudi. Normāli, es gandrīz arī sāku raudāt, tāpēc, ka viss ir raudāt. Jo stāsts ir par Karalienu, kur atsakās no troņas, savu mīļotā dēļ, un viņa tad, kad to izdara, tad uzzina, ka viņš ir gājis bojā, viņš ir miris. Tā agrāk tā bija, traģēdijas. Tagad viss izrādās atdzīvojies, un šodien viņš būtu kaut kur atradies, atdzīvojies, un vēl es kāds viņus beigos laimīgi. Un tas beidz ar viņas tādu absolūtu vietulību. Man šeit ir viņas šis talents, un daži uzskata, ka viņa nebija izcilātis. Man liekas, viņa tomēr daudzās filmās brīnot izcilāt. Viņas talents, manuprāt, ir tādā ļoti savā ziņā bez liekas mīmikas izstarot kaut kādas emocijas un mainīt tās. Tas ir ārkārtīgi rētas talents manā uzturē. Es zinu vienu piemēru, kas man pirmoreiz, kad es redzēju šo filmu, tur nav Greta Garbo. Tur ir citi izcila aktrīs, Līva Ulmane un Ingrīda Bergmane. Bergmane filmā Rudens sanāte. Tad, kad tajā brīdī, kad Līva Ulmane tālu par meitu, viņa skatās, kā viņas māte spēlē Chopēnu. Chopēnu skandēru kādus es neatceros. Viņam nekas nav, tu nešķobās, nebaigstās, tur nav tā kā mišķi, ar degunu un kaut ko nerauda, viss. Viņa vienkārši skatās uz viņu, bet ir tāda sajūta, ka tev acu priekšā mainās tāda virkna emocija, paleti tāda ar emocijām, kas nomaina vienu otru, un tu nevar pateikt, kurā brīdī pārtot, tas par kādu citu sejas izteiksmi. Un Gretai Garbo sevišķā filmas noslēguma daļā, manuprāt, arī tur pamazām skatās pieturinās, mēs redzam viņu beigās tūplānā. Arī tur man šķiet, ka viņai piemēr šī spēja kaut kādā veidā to iekšējo sajūtu bez kādas āršķības tomēr attaļot. Runājot par reklāmu, mēs redzējām to Merlaina Dietrihu vīnu, es atvēlējos uz vīnu kutēlus, un reklamējot avio kompāniju, tad Greta Garbo Stokholmā savu karjeru sāka ar reklāmu. Tad ir kaut kādas betrīgas reklāmas, viņa pagaista, un es nemeklēju viņu. Es viņu skatījos, bet nekas tur tāds, un viņas varētu tās kūpas. Un šī ir Greta Garbo. Kā mēs redzam, tas šis tēls nemaz nav tik ļoti līdzīgs tam, kādu mēs esam pieraduši viņu redzēt. Es nedomāju, ka es pateiktu, ka tā ir Greta Garbo, un kāds parādīja pasakas, kas tā ir praktis, bet nezinu kā, Tas, protams, apiecina arī to, ka aktrises seja, ka viņas šis ikonisms arī savā veidā tiek radīts, konstruēts, meklēts, jo ir arī tas saprotami, jo viņi tur staigāt, nodzīt, ir galva, tad iesvarīgi varētu būt populāri un tādi, kādi viņi bija. Tā šis arī ir viens no reklāmas. Šis ir viens no tādiem jau vēlīniem uzņēmumiem, kas, manuprāt, arī tādi ir simboliski, kas to ielikt tādā ziņā, ka mums šie tas viņas nevēlēšanās, lai redz viņas seju.
Un šobrīd, protams, viņi jau būtu grūti laiki, jo šobrīd ir absolūti visādas iespējas to cilvēku nofiksēt, jau nemaz nav tur, bet ne, varbūt tu nenojaut, ka tu reizi, tu sēdi kaut kur restorānu, tev kāds nofotografē, aizsūti YouTube vai neskur, un visu pasauli, visi jau tur kaut ko, tajā brīdī varbūt, ka tu kaut ko ne tā darīt. Tā kā tagad tu esi dzīvot pilnīgi citā laikā. Šīs arī, tas ir viens no agrīnākajiem uzņēmumiem, kad viņiem bija dažādas fotoprovas un visas fotoprovas. Starp citu, Kretēja Garbo bija tik ļoti veiksmīgs un es arī pārstādus ieliku, un vienu lai tāpēc parādītu, ka mums nebija tas skaisti, bet vienkārši ir daudz, kas ir atkarīgs no fotogrāfa. Ne jau tikai pašas personības, kas tiek fotografēta. Šī gan nav no tām, ko es minēju, šī arī tā, manuprāt, šeit viņa ļoti vizuāli līdzīga Lidai Panelli vai bet es nezinu, Bertini, bet nu, kādā gadījumā viņā piemīga kaut kas tāds dienvidu iecisks spēkšu man liekas šajā te vietā. Šis ir, šis starp citu nav vecumdienu bildes nekādas. Tā ir, tas ir jau pavisam agrīja, 20. Gados viņiem bija tāds fotoprovas, tad, kad viņi aizbrauc uz Hollywoodu, tad viņi mēģināja tādu ļoti radikāli jaunu pieeju, un te ar to tiem sportistiem viņi fotografējās. Un te viņi izskatās pilnīgi nobijusies, sarāvusies un principā ļoti neizteiksmīgas augstlaicies, es pēc neizbrauc. Augstlaicēs šeit, manuprāt, tāds vairāk izcēs nekā viņa vērī. Šī fotogrāfija, kas arī nav pārāk veiksmīga, manuprāt, šeit stīri portretiskās viņām, manuprāt, viņas tas šārums ir daudz vairāk salasāms, bet mēs viņu bijuši stipri bērni no tā lausta. Kurā gadījumā neizskatās, ka viņa būs sevišķi laibīgi šajā tikko šādā pilnī duetā parādīt, ja tas bija katrā gadījumā tas viens no tādiem. Mazāk veiksmīgi. Šis ir kadrs, kur viņi ļoti atšķīja, kas man arī aizrāja, tomēr, Greta Garbo. Tad, ja mēs skatāmies tās viņas, kā saka, tā ir publicitātes fotogrāfijas, tas viss ir diezgan tādas stilistiski līdzīgas. Bet filmās jau viņi nemaz nebija tik līdzīgi, tik vienādi. Nu, te viņi ir kamēlija, kas ir ļoti brīva, kamēlija dāmas ekranizācija. Divreiz viņi filmējas divas atšķirīgās versijās, kur viņi tā labs būtu. Citu veidu personāžu atšķirībā, protams, no pašas Karlienas Kristīnas. Un tad, ja mēs paņemam Ninočku, kas ir neparastis šarmanta un asprātīta komēdija, ko, es nezinu, vajadzētu šodien Krievijā rādīt visiem pēc kādas, un tiespēc kādā, lai paskatās mums lietu. Un tur nav pat naidīgi tā filma, bet tajā ir tas absolūtais šarms, un tur mēs arī redzam viņas pārvērtību. Varbūt, ka tas viņas pārvērtību, tie etapi liekas pārāk radikāli, viņi aizbrauc uz Parīzi, lai tur dabūtu atpakaļ kaut kādus tur komisārus, kam bija jāpārdot kaut kādu darbu, un tur vārprieks, kādus cara. Un tie tur tā iepatikās, ka viņi tur vispār mums negribēja braukt vairs atpakaļ. Viņi bija ļoti racionāli, absolūti, nepievilcīga ārēji, pilnīgi nepēc kā neizskatījās. Pamazām viņi pēkšņi aplauka, viņi ieraudzīšu Parīzi, ka vēl tālāk. Tas nav, nu, karā gadījumā tas kadrs no tās, jau no filmas noslēguma daļas, kad viņa ir atgriezusies uz laiku padomu savienībā. Nu, šeit ir viens no tādiem arī ļoti pazīstamiem uzņēmiem un fotografijām, jo filmā mēs redzam, filmās jau ir tā, ka mēs redzam to aktrisi kustībā, mimikā, balss un viņas balss ir ļoti, man liekas, tā samtainā noslēgumainība un arī, ja runā parasti par Marlēnas Dītrikas kājām, tad šeit par Grētas Garbo runā par slavniem Grētas Garbo smiekliem. Sevišķi tas ir arī Ninočkā, kur viņa sākumā par desmaidu, par beigās jau viņa tomēr stipri viens saks maidīja. Lūk, un nākamā tad būs tādas trīs itāļu aktrises, un es varu paskaidrot, kāpēc es iemesls ir ļoti vienkārši. Savā ziņā Lidu Borelli, manuprāt, ir interesantākā, gan viņas kaut gan varbūt nevajag pārspēlēt, bet savai tad, kad pirms kaut kādiem gadiem 15, es neatceros, es tiešām precīzi kādu, Jūrmalā notika 10 dienu ilga tāda memo kino skola,
ko organizēja toreiz Juris Civilis, kurš šobrīd Čikāgā strādā, ir profesors kino. Un tur bija izcila lektori. Un es tajā pasākumā tolaik gan strādāju tikai kā tūlī, tikai kā apšūtas, jo man ir slikts. Nu, es tulkoju tās filmas, un tad es pēkšņi, nu, tur jātulko mēmās, tur ļoti daudz titru beidzēm. Tur, nu, es jau grūtāk, ka beidzēm nekā tā kā runā. Tāpēc, ka tajā Salomē tur vēl pšēlī, tur vesels ekrāns pilns ar pierakstītu vēlu tekstu, un es nomiršu to visu tur tulkoju. Nu, lūk, un tad es pēkšņi ieraudzīju filmu, un es neatceros, kas tā bija par filmu ar Ligu Barelli. Un tas kaut kā man tā apbūra, man likās, ka viņas tas erotisms, un šodien vārds erotika, diemžēl, nedaudz vulgarizēts, lai neteikt vairāk. Nu, erotika nozīmē pārsvarā visiem tādu vieglu porno. Tas jau nav tā, boži, tas ir pilnīgi kas cits, un erotiska filma, ja sākam, tad skaidrs, kas tas ir. Es neizteikšos, es aizmirs ir tādu samietu šeit. Es uzmanīgi runāšu. Un tas viņas savu erotisms ir tās absolūti jebkurā kustībā. Viņai jau nebija tur nekai jāskrēja, mēs nevarēja. Faktiski, 20 gadus varēja, tad jau vēl nebija cenzūras. Tad jau tur nebija viena skaidrs, ko drīkst, ko nedrīkst. Bet es domāju, ka viņas nu, šo te absolūto valdzināšanas spēju tādā, viņa tad, kad es atceros, tur bija tāda epizode, kad viņa vienkārši apsēdās pie klavierēm. Lai spēlētu, man likās, ka viņa apsēžas tik valdzinoši, tik ļoti šo erotismu izstarot. Tas, nu, tas viņas ķermenis, kuras ir tik ļoti samanāms, tik sajūtams, ka arī izmēmējā filmā, kur viņš arī ne tā bilde tāda, ne tur, tas, ne tur krāsas, un arī krāsas tur jums nevajag, un tajā laikā bija to, nu, tur viņas iedāšas arī iekrāsu, bija arī tāds, tur bija ar krāsām. Un tas viss kaut kā ļoti palika atmiņā, un pēc tam, kad man tagad radās iespēja izteikties, tad es domāju, kā es to par Eliju palaidīšu garā nekad mūžā. Un man ir tikai lāsts to laiku, un man ir kāds viens padoliņš, ko es varētu parādīt no vienas filmas, kur nekas jau tur, var domāt, tā kvalitāte pārāk lāds iepšām. Tas būs, ka mēs varam tomēr mazu gabaliņu paskatīties, tāpēc, ka tāpēc, ka... Mīļākais, tuvākais draugs, mobilais tevs. Es taču skatījos, cik ir pūks tevs, ieraucu, ka kāds racotīs. Visi visi tur bija barelī. Jūs visi tas viss aizmirst. Tas vairs nav. Viņa spēlē tādu, es domāju, mēs pasīsimies minūtes 5 no šīs filmas. Tomēr ir tāda filma nosaukuma Sātana ar apsaudību, kurā Ligu Barelli spēlē tādu lomu. Tā skaitā šausmu filmu, tur būtu mierīgi, tur nekā šausmīgi mūsdienas skatītāji. Nu, stāsts ir par nožīgo jaunību, par to, ka viņa ir jau novecojusi, un mēs pasīsimies līdz brīdiem, kad viņa atgūst šo jaunību. Jo viņa tad noslēdz darījumu ar Sātanu, un ar ko gan citu, jo citu nav, kur noslēdz, lai to jālis uz mūžiem. Un tad viņa atgūst šo jaunību, bet viņa upurēja mīlestību, un es tālāk nestāstīju. Šī filma ir YouTube arī atrodama, ja sākties visu noskatīties, tad to var izdarīt, bet varbūt ieskatām, lai zinātu, ka jūs tas interesēs, tad kas jau projām tikpēc ir. Tad mēs paskatīsimies šo nelielu epizodu. Nu, pārāk, kas tas skatījums, un mēs jau izrakojam. Labi, tā bija mēma. Kas tas ir? Nē, es ne to tagad, viņš aizgājuši kaut kur citurienes. Es ne to nosķietu. Šitā ir tā īsta. Jūs zināt, ka nākam nedēļ būs jauni, būs pirmas rāda, piemēram, Lena Dietriča Nacionālā teātrī. Un tur un viss būs tā kā kad viņam ir vērts, tā nebūs tā kā bija, kur reizī spēlē, kur bija. Te būs viņa vērts, un viņa spēlēs Olvards Auk. Tas tā ir. Trīs, tas mēs tā jau pirmais nevāk. To es vienas nezināšu, to gan es gribētu aiziet. Jā. Es tev uzmiršu ceru, kaut kā cipēs. Es tev uzmiršu.
Nu pārāk skaļi nav, bet nu galvenais, tad neko jau neredz arī, kurš tā ir. Pēc šitie visi, kurš parādījās, kas tā ir? Tā, protams, ir līdz par Evos pēkšu, kas mums ir
jauniem radot, ka te varbūt arī piepavasariešu. Nu, protams, ka, ja mēs to filmu skatītos tādā dabiskākos apstākļos, iespējas būtu neapšaubām daudz tāds intensīvāks, interesantāks, bet tad, kad aplūkos tam citu Līdas Borelli portretus, un pēc tam jau es atklātu to jau citu rakstīšu, un mēs absolūti, nu, sevišķi šeit ir ļoti raksturīgi viņai tāda poza, skatiens, viņa ir ļoti liela līdzība ar Dantes Rossetti, prerafaelītu gleznotāju, ar sieviešu portretiem, un par tiem mazliet vēlāk, pirms tam es gribētu vēl pateikt pāris lietas par to, cik viņa bija ārkārtīgi ikoniska figūra, un tas laika posms, kas gan ilga nedaudz gadus tikai, tas bija tāds intensīvs viņas imitācijas atdarināšanas laika posms. Un itāļu valodā, un es nezinu itāļu valodu, bet skaidrs tāpat, ko tas nozīmē, parādījās pat vārds barelissimo. Barelissimo, kas nozīmē šo aizraušanos ar Lido Borelli, un tas arī ir kā tāds gandrīz vai komplements, ar kurai sievietei, kas līdzinās viņai. Viņa pati, starp citu, arī nāca no vecāka, no ģimenes, kur vecāka arī bija aktieri, protams, ka ne jau kino aktieri, bet teātra aktieri, un tādējādi savā veidā tā viņas kino karjeru sāka, viņa arī spēlējusi skatumus teātri, tas nebija pārsteigums. Ja mēs paskaidrojam šo viņas portretu kadru, tad vēl jau vairāk, man liekas, ar Dante Rossetti tā līdzība ir redzama. Protams, ka es saprotu šī no interneta atrastie gleznu paraugu reprodukcijas, varbūt krāsu ziņā ļoti apšaubām reizēm, bet mēs nevaram neko darīt. Jo es arī kaut kādu citu gleznu meklēju, tur izskatās, tur ir pilnīgi trīs dažādas gleznes. Tās krāsas vienkārši nekas dažādas. Bet, nu, ja mēs iepējām Manchesteris, man ir tīk vārds Manchesteris, Manchesteris pilsētas galerijā ir ļoti daudz prerafaelītu, bet, nu, netikot daudz Dante Rossetti, bet šeit vairāki tādi vienkārši piemēram, šis ir zīmējums, protams, viņam ir ārkārtīgi jutekliski tādi erotiski zīmējumi, kas arī tur ir Manchesterā ir vēl viena galerija tāda, kas atrodas tālāk no centra, un tur jau savukārt ļoti daudz viņa Dante Rossetti zīmējumi, kas ir ļoti suģestējoši. Un tas arī savā veidā varētu būt arī apzināts gājiens, bet par to nekur neviens neko nav tādu rakstījis, neko nav atklājis. Tā viņas līdzība, bet tā pašā laikā, manuprāt, viņas līdzība, es pieņemu, tomēr bija dabiska ar šo tēlu, kas jau nemaz par laika starpību nebija milzīgas. Dantes Rossetti glaznošanu tapšanu spēļo no viņas pašas teātru un kino karjeru. Viņa bija absolūti tā dominētai laika posmā itāļu kino un vispār bija kā skaistuma un kā erotisma etalons. Piemēram, D'Annunzio, viņa uzskatīja, itā rakstnieks, viņa uzskatīja par sievišķā skaistumu absolūti iemiesojumu par ideālu. Un viņa arī kļuva par D'Annunzio iemīļotāko aktrisi, un viņš viņu ļoti augstu vērtēja. Un 1998. Gadā viņa jau bija kļuvusi absolūti ikoniska figūra. Ikoniska figūra itāļu kino. Filmas fragments, ko mēs skatījām, ir Sātana Rapsodī. Tur ir divi varianti. Vienā avotā es atradu 1915, bet pārējās neskapēc figūrēja 1917. Bet no apmēram šajā laika posmā šī filma tā. Un tā tiek uzskatīts ar citu arī par praktiski pirmo itāļu šausmu filmu. Nu, arī šausmu kīnojas, nesāšu par to runāt, es tāpat beidzu vienu lekciju ciklu,
tas arī ir degradēts, iztukšots un tāds sakropļots iedzīvs, jo faktiski jau gotiskā tāda šausmo romāna kino tradīcija, tā jau ir ļoti nozīga mākslinieces vērtība, varbūt ne jau jebkura, nu, kaut vai Frankensteins vai Šelijas romāns, kas gan ir agrīnais romantisms un īsti pie gotikas vēl pieskaitīt, bet labi, par to es nesaukšu tagad runāt, bet tas ir absolūti cits jau stils, un šodien parasti visi uzreiz, ko pasaka šausmu filmu, tas nozīmē nocirst uz galvas, noraucas rokas, un es esmu tik tā lenovis, kaut kad es tūkoju kaut kādu to tavu, nu nevienu rētu pretīgu filmu, hostels, un tad, kad es ieraugu, kur ir rakstīts hostels, man vienkārši pārnu dienas, un vārkās arī teiri, Latvijā, un tad tas jau it kā nekādā veidā nav saistīts ar to, kas tur notiek patiesībā, bet tas, nu, tiemžēl tā ir noticis. Un tāpēc arī šodien arī tā vairāk jauni cilvēki man teica, jau tas jums jums nav šausmīgs, ko jūs rādāt. Nu, tur 30 vai 40 gadi, nu, tā jūs, ka nav tāds, jo, gribas novirtēt vēlē. Nu, jā, lūk, un tas posms neturpinājas pārāk ilgi, jo viņa savas karjeras tādā pašā apogējā aprecēja kādu grāfu un nolēma, nolēma vispār aiziet no kino, un tur viņa arī izdarīja. Un stāst arī esot tādu leģendu, gan drīz vai tas patiesi vai neka, tad, kad viņa esot uzstājusies ar pēdējo teātri izrādi, atvadījusies patiesībā no skatītājiem, tad daži kritiķi pēc tam rakstīja, ka tā bija Nacionālā sēru diena Itālijā, jo Vita Barelli vairs nekad nebūs redzama uz ekrānu, un vairs nu, uz ekrānu varbūt redzama, tad mēs skatāmies agrāk uzmanības filmas, bet kādā ziņā teātrī viņa vairs nebūs redzama. Un par viņu ļoti daudz arī rakstīts bija, un viens no arī tādiem, nu, faktoriem, kas acīm redzam, ir svarīgs, jo visas šīs divas arī, nu, ne jau tikai gadsimta sākumā, bet arī daudz vēlāk, un tomēr savā veidā nosaka modu to atdarinošanas vēlmi. Un kā kāds arī bija kritiķis rakstījis, ka tajā laikā varēja daudz kur aizēju uz kafejnīcām, restorāniem, un tu redzi tādas mazas tievas. Līdzes Barelli, nu, ne mazas, bet, nu, tas ir ļoti slaida albuma. Līdzes Barelli, kur staigā, jo viņas atdarināja ne tikai, protams, tiepšanas stilā, viņa bija starpsīgs stilis un apģērba dizaina uz veidu ar Mariano un tāds Fortuny, kurš arī strādāja, kur atbrīnoja, nu, kurš arī strādāja Eleanor Duse. Un tad tas arī, protams, rezultātā rāda tās, jo to viņas paplašinās, tā viņas ietek. Es tāpat kā arī ar Meredith un Monroe šobrīd es nerunāšu. Es jau minēju to vārdu Mary Lissimo, bet arī vēl kāds darbības vārds ievies, un tas esot pat enciklopēdijās un vārdniecās, un vēlreiz ne parāšies un vien klausītāji, kas zinu itāro, kā tu jums arī zinu, man liekas, viņi varētu izrunāt kā paraveģiāre, un ka tas nozīmē, jo apzīmē sievietes, kuras pozē, kur pozas, apģērba stils un kustības atkādina līdzi par reālī, tā kā viņi pat ietekmēja valodu savā zinā, un viņas rodas jauns vārds. Un šī viņas, nu, tas atdarinātāji milzīgais apjūgs daudzums, tas tiek salīdzināts arī kādreiz ar Gretu Kārko, kur arī esot, bet ļoti lielā mērā tikusi atdarināt. Bet, kā es minēju, tad šis viņas, nu, tas karjeras kīnā turpinājās salīdzinoši neilgi, un tomēr tas nenozīmē, ka viņas klātnot kīno būtu mazinājusies. Šeit ir tāds vēl kādi piemēri. Šodien šās nevajag nevarēt dabūt, tas man ļoti patīk, tāpēc, ka tas ir kādas no salomis, kas ir īpaši, manuprāt, tāds
erotismu piesātināts, kur, protams, ar savu uzina, ar šo stāstu, es nesākšu par to runāt, bet tas absolūtais, kas mums, manuprāt, erotismu, tāda kvintesensa, vāziņā šeit domā redzām. Par Francesku Vertini es ļoti maz ko runāšu šobrīd, es tikai gribēju viņu pieminēt, jo man šķiet, ka savā veidā viņam ir tāda vizuāla, mēs to nedaudz līdzību. Francesku Vertini daudz uzskatīja par daudz izcilāku aktivistu nekā Lida Borelli, un Lida Borelli gan arī īpaši nemīlēja tūplānus, un viņa ļoti kā vidējos plānos pārsvarā filmējās atšķirībā no Francesku Vertini un arī no nākamās aktivistas Pinas Mary Kelly. Bet te mēs varam tikai paskatīties, varbūt atsevišķi uz tālus, bet viņa tiek uzskatīta par veiksmīgāko 1900. Gadu sākuma 25. Apmēram gadu posma aktrisi itāru kīnā. Tā maģija viņā, protams, ir ļoti tāds skaists. Viss jūs tur pīpē, kā trakstis, jau tajās laikos ir lielākās tikas briesmīgas. Un tad tā apskatīsim. Pina Mary Kelly, kas ir arī ļoti saldabīga figūra, kura savā ziņā līdzinās tam iedarbīgumam un arī savas seksualitātes tam izstarojumam, kas no viņas nāk Lidai Borelli. Viņa tur raksturo daudz, ka viņai piemīt dekadents erotisms. Viņa arī, starp citu, bija ļoti pasaulē slavēna un nav neviena no šīm aktrisēm, tikai vienīgi Itālijā pazīstams un slavēna, ka mēs par viņām runājam tagad arī. Un arī viņa jau 34 gadu vecumā, tikai viņa bija 34 gadu vien, 24. Gadā arī aizgāja no kino, atstājot tad sevi uz ekrāna tikai jauni. Un mēs tāpat kā Lida Borelli, un tāpat kā Greta Garbo. Kas arī vēl līdzīgs ir ar Lida Borelli, viņas dzīve biogrāfiskajā ziņā, tas, ka Mary Kelly ģimene vai dinastija bija arī aktieri, un viņi jau sāk spēlēt aktieri un tālot, jau spēlēt teātri jau no bērnības laikiem. Un savā laikā saulēk arī viņa tika dēvēta un angliski, tad tas ir tievā Dēmžāvis Brandis, nu kas tur Dēmžāvis, tās ir tā leģības pazīmes, nu tā kā mūsu spazma vai par tādu konvulsīvā mēdī vai konvulsīvā mēdī, tāpēc, ka viņa ļoti tāds, viņa bija tāds straujas, raksturīgas, viņai kustības tādas, nu ir kā mazliet mehāniskas un mazliet neerotiskas nervozes, bet tāpat arī viņa tiek salīdzināta gan no vienas puses kā šī liktenīgā sieviete, un no otras puses viņā piemīt arī kaut kas tāds, kur pat ir kā šis medības kā tā, kur tu uz par upoju vīrieti. Kas arī tā dualitāte, divējādība, kas, par ko es minēju pašā sākumā, kad bija runa par Marlēnu Dītriku. Un Lidai Borelli, gan varbūt tas nepiemītā, bet Pina Mary Kelly noteikti. Šādu mēs varētu iezīmēt, pierakstīt viņai, raksturot. Un viņa bija tā, kas arī ļoti drosmīgi izmantoja tūplānus. Viņa nebēdījās no tūplāniem absolūti nemaz. Un tas, ka šobrīd varbūt skatītā, es domāju, ka uz jums tas neatiecas, jūs esat šeit. Ir šodien ļoti krūti iedabūt apbūt jaunus cilvēkus, lai paskatās normo kīnā, tas ir pilnīgi neiespējami. Es vienreiz kaut ko parādīju, likās tik skaisti, tas bija kaut kas no Šostrai, man liekas, un es neatceros, kas. Man likās tik brīnišķīgi filmu un kaut ko es tur, kāds man prasīja. Man likās, ka students, viņš grib kaut ko nekā vēl uzzināt par to filmu, es teicu, nevaru, ka nekāds gabā parādīju. Es nu ne ar to vienu, ko jūs parādījāt jau. Bet būtībā tam to ir grūti tā sev arī piespies. Es jau arī tā neskriešu mājās, bet nemēģināšu meklēt pēc izspēc vairāk nolūkāt. Bet tad, ja tās sāk skatīties, tām pirmīgi kaut kas ļoti suģistējuši. Nu, un es nedomāju, ka tas ir saistīts tikai vienīgi ar
ar aktrises, aktiera meistarību, bet manuprāt, un tas, ka attiecas arī uz kino, kas ir vēlāks, tad, kad ir kino uz lentes, un es negribu izklausīties pēc konservatīva vārds kaut kādu tur marzmantiet, kurš vispār vilcienas vaizgās, vispār kaut kur runā. Bet man šeit ir milzīga atšķirība starp digitālu uzņēmumu un starp uzņēmumu uz filmas. Un te nu es neko nevaru, es te nevaru savādāk viedokli izteikt. Tāpēc, ka nu, ir skaidrs, kā Nībā Zēns, kā piemēram franču kino kritiķis rakstīja, ka filma ir kā nospiedums, kas tas faktiski atstāja uz tās gaismas iedarbības, šo ķīmiskā iedarbības uz lentu, kā tādu fizisko celuloīdu lentu, kā viņš to salīdzināja Turīnas līķautus, kur paliek Jēzus Kristus sejas attāls, nospiedums un nospiedums attāls. Tāpat arī notiek ar filmu, filmā, jo man liekas, gadsimta sākumā, lai cik tur bija kļūdes kādreiz tīri no tādas uzņemšanas viedokļa, jo filma bija ļoti dārga, tā saturēja daudz sudrama. Un tad, kad jūs skatāties ārskatus, gaismojums, apgaismojums bija nenormāli dārgs, to nevarēja atļauties, un tad viņi filmēja kaut kādas ainas uz mājas jumta, un tad tur pēkšņi balodas aizlido, kur viņi tā sēž pie galda dzīvē maistabā un pusdienu, vai dūmi tur paiziet, vai absolūt ģeniālā, brīnišķīgajā filmā, kas gan ir padarēt kā mēma, nu viņi nav, viņi tur ir dialogs dreijera vampīrā, tur visur ir visu laiku, viņi staigās vecēm, nevar savu cilvēku sēdzi un nezinu, ka nevar filmēt tumsā, jo tur nevar to tums panākt, nevarēja tādu, un viņi visu laiku ir tā nakts domā. Un tāpēc viņiem tās sveces, jo tad izskatās pilnīgi ārprātīgi, pilnīgi gaiši, viss tik sveces ieņemts, un staigās kapās, bet to nevarēs savādā. Un tajā ir tas varbūt arī tieši mēmajā kīno, tas nospiedums laikmē, tad tas nav tik viegli kaut kā skaidrojums, nu, to skaidrojums, domājam, ir vienīgi to uzņemšanas tehnoloģiju. Attēls varbūt netik perfekts, tur ir švīgs, varbūt viss kas tur ir. Tur nav Dolby stereo, bet es nesaku, ka tas Dolby stereo ir viss, ka to neuzskatīja. Bet tur nav vairs tālu gaisoja. Tālāk turpinošu to ir par pienumēti Kelly, bet tad, kad jūs sāku nopērku apskatīties kādreiz fotogrāfijas, kur antikvariātos vecas un nopirka gadsimta mīs vai 19. Gadsimta, tad liekas, ka tu jūti, ka tu pēkšņi ieniesti tajā laikmetā. Un tas, nu, tā ir, jo es atceros, ka, nu, kā saprot, ka laikam ir kaut kāda laisa, varbūt, bet nevienmēr, es negribu teikt, ir ļoti talantīgi studenti, un tāpēc es tik tajā universitātē turpinu strādāt, strādāt, lai galda būtu. Bet ir tā, ka bijis, ka skaiziet, jā, un es redzēju tur to filmu, biju tur rādīju, tur kaut kādas, nezinu, tur uzstāvu, vai tur Madres, neatros, to bija, ko tur skaties. Jā, bet vietums tāds švīkiņas esot jau bijuši. Švīkiņas. Kaudze? Nē, es neko. Nē, tā, viss es... Nē, tā ir. Es esmu tos bieži vienu. Cilvēki iet uz kino un prasa kā sunīm un braukt uz tādu. Vai jums ir Dolby surround sistēma? Un tie tu aizvien paklausies. Nē, nu labi, lai tas ir, jo, diemžēl, mēs zaudējam kīno, šo kīno mēs esam zaudējuši, jo tā vairs neuzņēmas, nekad. Neuzņēmas tā kā pirms desmit gadiem, jo filmas vairs nav, tur vairs nav nekā, tur ir tikai programmatūras. Bet, nu labi, tām arī var strādāt, jo vienīgi to gribu. Lūk, jā, un runāt atkal par Pienumeni Kelly, tad par viņu arī rakstīja savu laiku 1918. Gadā kādā filmā, kad viņa bija nofilmējusies angliskais tulkojums un acīm redzam tie citādi. Tā varētu būt arī Klaudijos sieva. Šī filma tiek ar šo filmu aizliedz demonstrēt kinoteatros Itālijas cenzūru. Tāpēc, ka viņa Kelly tur esot bijusi pārāk šarmanta, es sanāk, ka pārāk aizvā valstī, pārāk kā vilinoši, valdzinoši pārāk. Tas, protams, šodien skatītāji ir gan nesaprotams apgalvojums, jo tas, ko aizdies arī vēl 60. Gados, šodien ir viss ģimenes kino.
Bet tas tajā laikā bija ļoti radikāls, šis te atsūtās seksualitātes novīdzis nāca laukā. Un tad, kad viņa, šī pīvēja tā biela, šī labākā, tad, kad viņa aizgāja no kīno, tad viņa, starp citu, arī iznīcināja visu dokumentus, fotografijas, kas saistītas ar viņas kīno karjeru, nu visu to, kas viņai pašai pieturēja. Paldies Dievam, viņa netika klāt visā filmā, kurās viņa bija filmējusies, jo tādā gadījumā būs kaut daudz, kas zūdis, kā jau bieži vien ir bijis, un paldies Dievam, ka Kafkas draugs arī nepaklausīja Kafka, un tāda maza bildība. Tas būtu par Pīmeni Kelly. Kāpēc viņa to darīja? Viņa vienkārši, viņa apricējās arī, viņa es neatsu uz nodarnā pierakstīs, es kāpēc viņa apricēja arī kādu ļoti augstu mani. Nu kādu, es nezinu, ne grāfu loži, bet nu kaut ko tam līdzīgi. Un respektīvi, nu aktrises, protams, karjera, nu šodien visiem, visi mēdienas grib būt par aktrisēm. Bet kā jūs jau zināt, nu labi, es atrodos, ka es tā primitīvu stāstu. Aktrise 19. Gadsimta beigas, tas jau jā, nu tā kurtizāra vienkārši, nu tā slēpjams fakts, un nebija neko ko lepoties, tāda pomu, kas tu pazīsti, no tierāk visā režisora, un dodies, nu pavisam laivī, jo tas jau bija, nu, līdzi cits, tas, tā stigma jau turpinājies, un kīno, savā ziņā arī sākumā, tas ļoti, ļoti aizvien pastāvēja ar laiku. Man liekas, ka tas bija iemesls, viņa neskaidot, vai es man liekas, tas bija iemesls, jo vienkārši negribēja, ka viņa ir kaut kas, kas saistās. Kā ir, jo viņa vēlējās. Tas ir pagātnes. Pagātnes, jā, vienkārši, jā, slikti pagātnes, mums ir jāatbīvā. Tā, un tad vēl pāris pirmēr. Tāds kaut kāds gadsimts sākums skaistuma etalons, tāds iezīmes, man liekas, viņam visām galīgi. Kaut kā manē Dītriha nē, bet tās itāļu meitenes tās kantāls ir līdzīgāks. Nu, varbārās šī, nu tā man nāk no skandinālijas. Dītriha sākārt no Vācijas, bet tas itāliskais, tas kaut kas tur kaut kā piemīdzē šī apsultā. Man liekas, ļoti valdes no šajā tās tas vilinājums skārdinātāji. Nu, te, nu, beigās, jā, protams, teiks, lai gan neko neteikšu tāds, tāpēc, ka ar Mariju Leiko jūs varat izlasīt grāmatu, ar ko es, starp citu, sārakstīju, ko dzelti viņa nav uzvalnieks, un viņam būtu īzāk jāstāsta par viņā. Par viņu, nu, protams, ka Marija Leiko ir viena no tām latviešu aktrisēm, Latvijas izcelsmes un aktrisēm, kura tiešām ieguva pasaules slavu, tāpat arī otrā aktrisēm, tad ir viena vēl mazliet tuvāk. Satālija Māra, kura gan bieži vienu no arī izcilākajām tādām kino, mēmā kino zvaigznēm, bet es gan pāris avotos atvedu, kur ir jāprakstīt, ka vienu no izcilākajām bācu mēmā kino zvaigznēm. Tā vienkārši es nekam ir pārcās sākumos Varšavu, kaut gan viņa dzīves sporta ģimenē Rīgā, un karjeras sāk kā dejotāja, tad pēc tam ir vēlāk pārcēlās uz Vāciju. Un kas ir interesanti, ka viņa filmējās tādā Aleksandra Herca filmā, kas ir 1917. Kāda filma ar nosaukumu droši vien, nu, bestiena zvērs, kopā ar Polu Negri, kas ir poļizcēsmas aktrīs, kura pēc tam iekļuva Hollywoodā pāris gadu pirms Gretas Garbo, un to es pirmajai sākumā, viņa iekaroja Hollywoodu, kas, protams, viņa mainīja vārdu. Tur ar tādiem, es nezinu, mēdziņu un visādi Mackevičus, kur nevarēja neko panākt. Tajā laikā tagad viss, jo marģinālāks tev uzāc, jo tu pats esi kaut kāds savādāk. Tad bija ļoti, protams, Gretai Garbo arī esi pseidonīms, nevam šaubām. Lūk, un viņi ar Polu Negri, kad ir spēlējis kopā, bet tikai vienu. Pēc tam skaņu filmā un no skaņu kino, tad skaņu kino viņi vairs tālāk nefilmējās, kas vēl viņu saist savā ziņā ar Gretu Garbo, un viņa reklamējas pastātus un šokolādu, bet es nevarēju nekur atrast nevienu reklāmu ar Līvu Māru, kur viņa reklamētu vai vienu vai otru produktu.
Nu, tas ir tā diezgan brutāli īsumā viss, es nezinu, cik tur mums ir tas laiks, un tāpat jau apmēram jau tuvojas, tie septiņi, es varbūt kaut kas palika nepateikts, bet, nu, es atstāšu šo lietu vēl īpārē, kaut kā viņa pati tur iznācis, un es tas pirmās to negribēju viņu pati Nu, nu, tas, jā, tas viss jums ir kaut kāda komentāra. Viņus kaut kāds latviešu apriņu? Es tik pieminēju to Mariju Leko, viņu pārējā. Jau biju pirms manis, es zinu, ka viņa pārkoņa bija, kur lekcija viņai bija, un es negribu. Tas nav tas lauks, kur, jā, es īsti varētu. Labi, tur ir daudz vēl pieminēju to šeit. Bet, nu, es jau es tā mārsarniece. Nē, es nenoliecu latviešāk, es nekādā vietā. Nu, kino tomēr interesantāk. Mums viņš radās, mums viņš tāpēc vēl. Tagad paldies Dievam latviešu kino, lai cerams sāks, lai ir veidoties. Labi, tāds cerīgāks mūsu viens un pārņemšas. Labi, liek mums tā. Bet vai jūs varētu kaut kas cik trusku par, nu, šo aktīšu ietekmi, taisnējot tajā ietrāvē šīto izstāstu, tas, nu, kā sievieti mainās, tas imidžs, sievieti imidžs mainījās, sākot ar to feminismu, kas bija, un kāda bija pat pēc to. Nu, man ir grūti minēt, teiksim, tā es neesmu mākslas speciālis, un šajā jomā es vēl tikai pats minējums izteikt. Bet man šķiet, ka tas, nu, viņu parādīšanās uz ekrāniem ir gadsimta sākumā un arī 20. Gados vēl nevajā kino, nu, tomēr radī mainīja to, manuprāt, sievietes, priekšstatu par sievieti. Tas mainīja arī tādā jau, nu, man šķiet, emancipācijas, lai cik varbūt tas nedaudz banāli izklausās tādā emancipācijas virsienā, tas padarīja viņu jau par to, kas vada par to, jo viņi kļūda par galveno lomas stāvotāju, viņi parādās nemitīgi tiek imitēti, un līdz ar to tad sievietes pašas figūra, teiksim, sievieti atbrīvojas no šī, teiksim, tādas pakļautības sindroma, varbūt kāds valda, varbūt mūsu stereotipiskajā uzsverē, kaut kā, protams, 19. Gadsimt, nu, bija atšķirīgs, un līdz ar to man šķiet, ka tas arī ir tas, nu, tāds, savā ziņā, tāds seksualitātes atmodas laiks, kas jau bija, protams, arī saistīts arī ar šo sufražētu kustību, ar vispār ar vēlēšanu tiesību un tamlīdzību tur izcīnīšanu, un tā tālāk sievietē, bet man šeit, ka šie kīno tēli to varētu stiprināt, mēs tāds mums pieņēmums Jūs redzējāt daudz fotogrāfijas. Es saprotu, ka Marlene Dietrich, nu, es nezinu, kā ar fotografēšanos, bet kīno, man tā, ka viņa pieprasīja, lai viņa filmētu cauri, es vienkārši tur ir tik ļoti daudz vilpības. Nu jā. To kā tev fotogrāfē, jo es saprotu, ka viņai bija tas, es pat nezinu, to precīzo nosaukumu, nu, kurš tomātā, bet caur tādu caurspīdīgu tīlu, jo tas padarīja viņas seju ēterisku ārkārtīgi, un tas ir, nu, fenomenāli, kā var mācīties, kā kadrēt, nu, kā pozēt, un no kur akurs, un kurš tev labākais tas ir. Jā, to es nemanīju, tas, man liekas, vairāk bija jau tā, ka, nu, vēlāk jau ne pašā sākumā. Jā, bet tad, jā, tad, ka, nu, viņa varēja atļauties pieprasīt kaut ko tādu sākumā, viņa pateika, ka es negribu tur, ka filmēt manis ar kaut kādu, tur, es nezinu, tādu sākumā, un, teiksim, nekādu teikt pati filmējies. Bet vēlāk, jā, tad jau, kad viņa bija, lai saglabātu šo, tad tāpēc jau bieži vien viņas, nu, tas portrets, viņa stūplāni tādi nedaudz miklaini izplūduši savā ziņā, kas jau, nu, arī, nu, ne tikai kā, manuprāt, Marlēns Dītriks tāds, nu, raksturīgs elements iezīme, bet, nu, tas varbūt tad ietekmē to, ka šāda veida attēls kļūva par tās, nu, savā ziņā, tādas nostaļģijas vai mīlas, tādu kaislas uzplūdu attainošanas veidiem ir neskaitāmas filmas, kas jau vēlāk, piemēram, ir, varbūt neskaitāmas ir tas pārāks karotējs, jūs man pateiksiet, es nosauc 50, es nevēršu, bet ir Hičkokam tāda brīnišķīga filma ar nosaukumu Spellbound, apmātais, kur ir
Ingrīda Bergmana spēlē galveno lomu, es sāku aizmirst aktieru vārdu. Tas ir tie melnie matiem visām meitām, viņš patīk. Tur ir tāda laina, kad viņi abi iemīl sajūta mīlestības uzplūdu, tad ir tūplāns, mēs redzam viņu un Ingrīda Bergmana. Un tad ir tā mirkli arī šis aizmiglotais tāds, nu, kādars mazliet, ja mēs sajūtam šo maigumu. Vai pat daudz vēlāk Čārbušam ir tāda filma Dead Man Mirlonis, kur arī Džonija Deppa varmonis izjūta pēkšņu kaisti par to meiteni, un tad arī tāds, nu, tas jau tāds papūdināts, tas kadrs vairs nav tik dzidrs, tu kasas, lai mēs jūstu šo te tādu. Nu, noslēpums arī, jā, bet tas jā, es paldies, ka es aizmirš, man bija jāpasaka, kas uz to es ir. Pēc tam jau klausītāji. Tad es nāku jaunības kults, jaunības jauts. Nu, nē, nav jau. Tas ir cūkpuša. Tas jau mainās. Mainās tikai vienkārši tie tādi, kas dominē. Un 60. Gads ar citu būtu ļoti interesanti nēmis. Neko nav sarīkojuši par 60. Gadiem. Piemēram, tā pati, tomēr, es domāju, modas fotografijas 60. Kas bija, nu, London bija modas fotografijas Mekka, un tas ir sevišķi redzams arī tajā Antoni Unī filmā foto palielinājums Plovo. Kur arī ir vairākas modeles tā laika īstas redzams, un tas bija laiks, kas nezinu, kāpēc pilnīgi jebkura vecuma cilvēka zina Twikiju, kur bija nu, tā, likās, ka viņa vērus trīs mēnešus, un viņa mēnešus vēl mažā vairāk, un tas arī spēlēja filmās, bet viņa kārtas bija. Un tas kaut kā atkal tāds cits modelis, un pirms tā Marilyn Monroe, kuras savukārt bija daudz tā kā atpaļīgāk tomēr. Jā, nemaz nebija tāda tā lārmina izbatējusies, un tā aktris, kur viņa spēlē filmā 7 dienas ar Merlina nakts. Viņas visas bija ar protīm. Jā, tā. Nu. Bet 60. Gados tu bija tāds pavisam jau. Tur ir iemesls. Pēc kāda? Pēc kāda? Nē, kāds jau bija pēc kāda bija 10. Es tikai atceros kaut ko, tas ir tā jocīgi, es negribu vienkārši tur sākās tā modas dizaina ir daudzi bija geji, un viņiem nepatika, es atceros, man bija 16 gadu, jā, citi standarti, un tad sākās tas, jo tad man bija 16 gadu, tad īsti laiku modelēju, bet man bija vienmēr krūts, un es atceros, ka man jēra tie šitie veči, ak, vai cik riebi, un kaut kā tā kā mēģināja pat nomīnēt. Jā, un es mīlu gejs, tas nav nekā par ko, es iekārši, tas ir cits stiliņš. Nē, tas jā. Jā, manekins, tas ir neīsti sievietes laikam. Jā, tas ir, protams, ir atkarīgs arī no fotogrāfa. Jā. 60. Man liekas tā, ka tās modeles viņas bija, jā, mēs liekas atcīt, tur tam pašam visais vispēkšu. Toms Pērnijas laikam bija tas slavinākais, un viņa arī ļoti tādas antikēmas tās vietības. Nu tā, tie fotogrāfi izrīkojās ar sievietēm, paldies tiem kīmām. Rūdīgi arī viss. Paldies!